ar valstīm noteiktiem ierobežojumiem. Īsi pirms komandanta stundas iestāšanās valsts policijas darbinieki devās Jēkabpils ielās, lai caur skaļruni atgādinātu iedzīvotājiem, ka no pulksten 8 vakarā līdz 5 rītā bez attaisnojoša iemesla nedrīkst atrasties ārpus savas dzīves vietas. Vairāki jēkabpilieši steidzās laikā nokļūt mājās. Pēc pulksten 8 likumsargi uzsāka patrulēšanu ar mērķi kontrolēt ierobežojumu ievērošanu. Ielas pārsvarā tukšas, tomēr drīz vien tika apturēts kāds autovadītājs. Labs vakars, valsts policija. Par noteikti par mājasēdi zinat, ja? Par ierobežojumiem, kas jāievēro. Jā, sēdi dodos uz mājām. Lielākā daļa apturēto iedzīvotāju par komandanta stundu zināja un bija sagatavojuši pašapliecinājumu ar pamatotu iemeslu, kādēļ viņi atrodas ārpus mājas. Arī autoostā sastaptais vīrietis varēja uzrādīt nepieciešamos dokumentus. Uz katra pārbaudītā pašapliecinājuma policisti uzliek zīmogu, datumu un laiku, lai gadījumā, ja likumsargi cilvēku sastop vēlreiz, varētu secināt, vai viņš pamatoti joprojām atrodas uz ielas. Uz kurieni jūs šovakar dodaties tik vēlu? Braukšu uz Rēzekni, uz darba vietu. Kā jūs vērtējat šo komandanta stundu? Slikti. Grūti, ierobežoti, nevar pārvietoties un sarežģīti ir. Es domāju, ka visiem sarežģīti, ne tikai tie, kas mājās sēž policistiem un visiem pārējiem. Tā kā es domāju, ka nav viegli nevienam. Es uzspiedīšu zīmogu laiku, kad mēs jūs apturējām, lai gadījumā kāds cits jūs aptur, redz, ka jūs esat un turpināt ceļu savu dzīvesvietu. Tas tā, lai vienkārši redz, ka jūs turpināt ceļu savu dzīvesvietu un kaut kur apkārt nestaigājat. Ņemot vērā sliktos laika apstākļus, reti kurš bija devies ārā bez īpašas vajadzības. Daži veda pastaigā suni, bet lielākajai daļai iemesls bija darbs. Devos mājās no darba vietas, kur strādāju. Pašapliecinājums jums bija? Jā, bija. Jā, vai tā kārtība jums ir skaidra, kādā veidā tam ir jānotiek, ja jūs dodaties ārpus šī laika atļautā? Darba kārtība ir skaidra, kad jābūt ir apliecinājumam, kad es strādāju tajā darbā un dodos mājām. Kā jūs vērtējat šos ierobežojumus? Īsti nevērtēju, jo tāpat tās daudz jauniešu braukā un jēgas nekādas no tās nav, es domāju. Kāds kājām gājais bija tādā alkohola reibumā, ka likumsargiem nācās viņam palīdzēt nokļūt mājās, kas izrādījās pavisam netālu. Vīrietim tika izteikts mutisks aizrādījums. Pašapliecinājuma nebija arī kādam autovadītājam, par kuru policistiem bija aizdomas, vai viņš neatrodas apreibinošo vielu ietekmē, bet pārbaude uzrādīja 0 promiļu. Arī viņam tika izteikts preventīvs aizrādījums. Vai jūs zināt par komandanta stundu? Jā, zinu. Un kur jūs dodaties? Re, kur mašīnu nolikšu. Vai jums bija pašapliecinājums? Nebija. Kāpēc, ja jūs zinājāt? Nebija. Man tāpat viņš nedir man tas pašapliecinājums. Es braucu no prāmja, saprotiet. Tur pašapliecinājums tur nedir. Kāpēc nedar, ja jūs dodaties no kāda transportlīdzekļa uz mājām? Nav. Nākamreiz paņemsiet? Obligāti. Mūsu policijas uzdevums nav sodīt. Jā, mēs uz doto brīdi strādājam vairākārt preventīvi, skaidrojam, izskaidrojam, lai tie noteikumi tiktu ievēroti. Savukārt tā sabiedrības daļa, kura negribēs šos noteikumus ievērot, viennozīmīgi tiks sodīta. Jēkabpils novadā pirmajā komandanta stundas naktī sodu saņēma 2 iedzīvotāji, kuri noteikumus pārkāpa apzināti. Kopā tika pārbaudīti 125 cilvēki, kuri neatradās savā dzīves vietā, un 96 no viņiem bija aizpildīts pašapliecinājums. Valsts policija sadarbībā ar pašvaldības policiju patrulēšanu novada teritorijā veiks katru vakaru un nakti, kamēr vien būs spēkā pārvietošanās ierobežojumi. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.